Bībele saka, cilvēks nedzīvo no maizes vien, bet no katra vārda, kas iziet no Dieva mutes. Mateja evaņģēlijas 4:4. Es gribētu, lai katra dzīvē šodien atnāk atklāsme. Šī atklāsme, kas tevi pēc šīs dienas piepildīs un darīs garīgi stiprāk. Mums vajag būt garīgi stiprāki, mums vajag saņemt šīs atklāsmes. Un es gribu to atklāsmu, ko es esmu saņēmis, nodot jums. Un arī mēs jau iepriekš esam daudz runājuši par svētībām, bet un šodien, tā kā es jau teicu, mēs atkal dzirdēsim par svētībām. Jo mūsu dzīvē bez Dieva ir daudz lāstu. Visu pasauli ir zem ļaunumu, un cilvēkiem ir uzlikti lāsti, paaudžu lāsti, senču lāsti, kas seko pat dzimtas koku, un arī mūsu aplamās grēcīgās dzīves laikā izraisītie lāsti. Un mums jāsaprot, ka ir ne tikai lāsti, bet arī svētības. Un kad mēs salaužam šos lāstus, Dievs grib mums piepildīt ar svētībām. Pareizi, kad mēs salaužam šos lāstus, Jēzus Kristus vārdā, tad Dievs grib mums dot svētības, piepildīt mūs ar svētībām, jo Dievs mums ir sagatavojis svētības. Dievs grib, lai mēs esam svētīti. Vai ticīgi cilvēki ir svētīti? Jo Bībele ir burtiski piesātināta ar svētībām. Un tās ir priekš viņa bērniem, priekš Dieva bērniem. Mēs esam Dieva bērni. Kad mēs atzimām no Dieva gara piedzimām augšanas, mēs kļuvām par Dieva bērniem, pareizi. Un Dievam ir svētības priekš mums. Mums vada Dieva gars, svētais gars. Mēs esam Dieva bērni, un Dievs grib mūs piepildīt ar svētībām. Viņš grib, lai viņa bērni paši laimīgākie, veselīgākie, paši svētīgākie. Jo Devis Tēvs grib, lai viņa bērni ir svētīti. Pilna Bībele ar svētībām. Un mēs pieņemam tās svētības, ko Dievs mums dod. Kāpēc, vispirms jāsaprot, kāpēc cilvēkiem atnāk visdažādākie lāsti? Cilvēku dzīvē. Tāpēc, ka Sātans grib iepīt cilvēku lāstos. Ja viņš iepīs vienu cilvēku lāstos, saprot, viņš iepīs visas tavu dzimtas koku lāstos. Iepīs visu un novedīs visu dzimtas koku, tavu dzimtu, visu paaudžu lāstos, kas sekos no paaudzes uz paaudzes, pa to arī saka Bībam. Ja tev būs lāsts, ja tev par tevi nāks lāsts, tas nāks arī uz visiem taviem pēcnācējiem, uz radiem, pēc tam var nākt šie lāsti. Jo mēs visi savā starpā esam saistīti viens ar otru. Dzimtas ir saistīts savā starpā. Nu, ģimenes pat ir saistīts. Nu, arī tad, kad tu aprecies, tu esi saistīts ar to otru ģimeni. Ar tās dzimtas koku, ar tās ģimenes koku. Tev ir savs dzimtas koks, ģimenes koks. Un tu, kad aprecis, tu esi, piemēram, saistīts arī ar tās sievas, piemēram, dzimtas koka. Un tā kā savienojās šie dzimtas koki. Un ja Sātans iepina lāstos, tad viņš iepina ne tikai tevi, bet arī tā otro pusīti iepina lāstos. Un viņa tas mērķis cilvēks iepīt šajos lāstos. Un mēs zinām, ka Bībelē ir rakstīts, mēs zinām, ka esam no Dieva un visa pasaule ir grimusi ļaunumā. Tas rakstīts Bībelē, 1. Jāņa, 5. Nodaļā, 19. Pantā. Mēs zinām, ka esam no Dieva un visa pasaule ir grimusi ļaunumā. Tie nav vienkārši kaut kādi grēki. Tas nav vienkārši kaut kādi cilvēki pārkāpumi. Tas ir ļaunums. Paaudžu lāsti, piemēram, ir uzlikti lāsti, kā es teicu, un ir mūsu aplamās grēcīgās dzīves laikā iegūti lāsti. Iznāk, ka visa pasaule, ir, kas ir bez Dieva, ir lāstos. Zinat, ka visa pasaule bez Dieva ir lāstos. Visa pasaule zem ļaunuma. Tāpēc ir kari, tāpēc ir šķiršanās, tāpēc ir viss, kas noteikti pasaulē, tas viss ir... Pirmie cilvēki sagrēkoja un viss sabojā visas svētības, ko Dievs bija paredzējis cilvēkiem. Bez Dieva visa pasaule ir zem ļaunuma. Bet to saka Dieva vārds. Mēs zinām, ka esam no Dieva un visa pasaule ir bijusi ļaunumā.
Tā tad iznāk tā, ka visa pasaule, kas ir bez Dieva, atrodas šajos lāstos. Un tas nav tikai viens cilvēks, kas ir zem lāsta. Sātana mērķis, lai šajos lāstos iepītu paaudzes, vairākas paaudzes. No paaudzes uz paaudzes, jo tie lāsti seko pa dzimtas koku. Tu tevi iepina lāstos, tad tev viss seko pa tev dzimtas kopistas. Bet sātanam vajadzīja juridiski atļauja, lai varētu šis lāsts nākt pār tevi. Atļauja, lai tas varētu darboties tavā dzīvē. Likumīgas tiesības viņam vajadzīja. Un ja cilvēks atver durvis sātanam ar savu aplamo dzīvi, tad viņš ielaiž sev iekšā šos ļaunumu lāstus, saprot, ar savu nepareizo rīcību. Bet arī tev var uzlikt cits cilvēks lāstu. Un var arī, ne tikai uzlikt, bet var arī tas lāsts sekot no paaudzes uz paaudzes, pat neatkarīgi no tevis. Ja tu esi bez Dieva, mēs runājam, ja tu esi bez Dieva. Jo cilvēks var pats iemantot lāstu caur grēkiem, caur nepareizām lietām. Tādā veidā sātanam rodas juridiskas tiesības. Likumīgas tiesības atnāk cilvēku dzīvēs pie veselām ģimenēm, pie veselām dzimtām un iznīcināt tās. Un ja mēs skatāmies nu, cilvēku dzīvēs, tad mēs redzam, ka tas tā ir. Ka dzimtu paaudžu lāsti izposta cilvēku dzīves. Piemēram, es izstāstīšu piemēru, lai jūs zināt, nu, kāds brālis stāstīja, nu, ticīgs brālis, kas jau kļuva par kristieti, viņš stāstīja, ka viņa dzīvē agri nomira vecs tēvs, nomira agri. Ne ar savu nāvi, agri nomira. Un pēc tam tas pats notika ar viņu tēvu. Un pēc tam tas lāsts jau sāka aizsniegt viņu. Un viņš saprata, ka agri vai vēl arī viņš aizies no šīs zemes dzīves agri pirms laika, nu, 40 gados. Vecs tēvs nomira 40 gados, tēvs nomira 40 gados, viņam nāca 40 gadus, viņš jau jūt, ka viņam arī. Un viņš saprata, ka jānāk pie Dieva, jānāk pie Dieva. Un lāsts tiek iznīcināts un salausts tikai tādā veidā. Kamēr tu nenāk pie Dieva, tad lāsts sekos un sekos pat dzimtas koku. Un kad tu nāk pie Dieva, tu salausti to lāstu. Un vairs uz taviem bērniem vairs nav tas lāsts. Uz tevīm vairs nav un uz taviem bērniem tiek salausts un iznīcināts. Tāpēc cilvēkiem nenāk pie Dieva, lai tik iznīcināts šis lāsts. Nu, piemēram, ir bijuši gadījumi, ka mamma, piemēram, mana mamma arī tāpat palika viena un neizveidojās sekmīga ģimene. Arī man tas pats aprecējas un izšķīras. Un zini, tas ir lās. Mamam, vecai mammai tas pats bija, manai mammai tas pats viss tur šķīrās. Man tas pats tur šķīrās. Kamēr es nenācu pie Dieva, bija tie lās, visi mani. Tie lās. Neveidojās sekmīgas attiecības. Un atnāk Dievs un lāsts liek likvidēts. Atnāk Dievs un lāsts liek likvidēts. Un tagad, kā aprecēs, tad dzīvo līdz mūža galam. Un tagad mana ģimene, mani bērni būs laimīgi, es ticu. Ne tikai es, bet arī tava bērni būs laimīgi pēc tam. Jo tu, tavs lāsts, tas ir salausts. Tu esi varbūt pat pirmais, kas iznīcināja šo lāstu. Tu nāc pie Dievu, tas varbūt esi pirmais. Kas iznīcināja to lāstu, kas bija uz manas dzimtas koka, tas pats arī jums. Kad jūs nācat pie Dieva, jūs, tas lāsts, kas bija uz jūsu dzimtas koka, tika iznīcināts. Un Dievs grib mums piepildīt ar svētībām. Kad mums iznīcina šos lāsts, tad viņš sāk piepildīt mūs ar svētībām. Pēc tam, kad ir šie lāsti iznīcināti. Tas ir Dieva mērķis. Ka lai ne tikai tu esi svētīts, bet vēl visa tava dzimta, lai ir svētīta. Un pēc tam tālāk no paaudzes uz paaudzi. Kad tu salauši šo lāstu, tad visa tava dzimta tiek svētīta. Visi tavi bērni, mazbērni un pa visu dzimtas koku. Tāpēc ir tik svarīgi nākt pie Jēzus. Tik svarīgi nākt pie Jēzus. Arī tad, kad mēs nebūsim vairs šeit uz zemes, piemēram, nu aiziesim no šīs zemes, tā svētības jau sekos no paaudzes uz paaudzes. Jo tas maina daudz, daudz cilvēku dzīves. Tava svētība, tu, kad tu atnāc pie Dieva, īstenībā tik daudz cilvēku dzīves tik izmainīts. Tu nodrošini ar svētībām savu mazdēlu, piemēram, kam ir maz bērnu, pēc tam maz bērnu un tā tālāk.
tā tālāk. Tāpēc ir svarīgi saprast, ka svētības vajag piesaistīt. Un šodien mēs runāsim par to, kā piesaistīt svētības. Tāpēc es šodien svētdienu nosaucu piesaistīt panākumus, piesaistīt veiksmi, piesaistīt svētības. Un to mēs tad pārunāsim, kā piesaistīt svētības. Vispasauli zem ļaunumu, kā es jau teicu. Visi zem lāstīmu. Kad mēs ejam dārzā, piemēram, ja? Kad mēs ejam dārzā un gribam izaudzēt kaut ko vērtīgu, vajag daudz piepūlēties. Lai izaudzēt kaut ko vērtīgu, vajag daudz piepūlēties. Ir tā? Ir tā. Bet ja lai izaudzētu nezālu usnu, vārpeni, pirma vārpatis, kas tur nātreni, nevajag nekādu piepūli, pareizi? Patjauk. Vai tieši otrādi. Vajag tā, lai viņa neauga, bet viņa auga vienalga, iedomājies? Bet vienalga viņa auga. Bet lai piesaistītu, tāpatās arī svētības, ir vajag piepūli, pareizi. Bet lai piesaistītu ļaunas lietas savā dzīvē, nevajag piepūli. Un ir cilvēki, kas reāli savām ģimenēm ar savu dzīvi piesaista reālas svētības. Es zinu, ka daudz ģimenes tāds, kas ir ļoti svētītas. Daudz gadus atpakaļ cilvēki ir saņēmuši svētību, un tā svētība ir par viņu ģimenēm. Es dzirdēju vēsturisku stāstu, es viņu pierakstīju. Par vienu ģimeni, tas, kas daudz gadus atpakaļ, tas vairāk simts gadus atpakaļ, kaut kur 300 gadus atpakaļ, viņi izdarīja labu, kaut ko priekš savu ķēniņu. Viņi izdarīja labu priekš ķēniņa. Un ķēniņš bija pateicīgs par to, un viņš pasludināja, ka šī ģimene būs svētīta. Ķēniņš pasludināja, ka šī ģimene būs svētīta. Un šie cilvēki pēc tam šajā ģimenē nodzīvē labu dzīvi. Tad nomira, pēc tam nodzīvoja labu dzīvi viņa bērni. Un nomira pēc tam mazbērni. Visi nodzīvē ļoti laimīgi un svētīgi dzīvi. Tad, kad cilvēkam piesaist svētības, iedeva šī svētības ķēniņš, kad nosvētī viņas, tad visi viņi no paudzes uz paudzes bija svētīti. Nesat ievēruši, ka daudz cilvēku ir svētīti ļoti. No svētīti, no paudzes uz paudzes. Svētīti cilvēki. Viņiem bija brīnišķīga pārticība, viņiem bija brīnišķīgas attiecības, viņi nešķīrās viņa ģimenēs. Viņiem nebija nekāds šķiršanās. Nebija nelaimes gadījumi viņa ģimenes, neslimoja ar neārstējumām slimībām. Tā kā mums ir cēli tur gājas. Un tie ir cilvēki svētīti. Un viņas ģimenes kā maz ziediņi tiek apsargātas. Mēs sapratam, ka Dievs tās ģimenes sargā. Īpaši. Svētītas ģimenes īpaši Dievs sargā. Tas nav vienkārši tāpat. Tas ir tāpēc, ka ir piešaistīts šīs svētības. Dzimts kokā ir piesaistīts svētības. Ja to ir piesaistīts svētības, tas noteikti ietekmēs tavs dzimts koku. Un tava pēcnācēja tad būs svētība. Jā, un kad mēs skatāmies uz savu dzīvi un novērojam, kad mēs atnācam pie Dieva, tad mēs zinām, kā mums dzīvē gāja pirms tam pareizi, līdz tam, kad mēs atnācam pie Dieva. Tagad jau Dievs mums ir izmainījis. Es, piemēram, biju reāli zem ļaunumu, es biju zem lāstu. Man bija tāds nelaimes viss dzīves, vispār, kā es dzīves paliku, paldies mammas lūkšanām. Pāri padomu laikos, kā bija pareizi, es jau padomu laiku produkts, tāpēc jau aizliedz iet uz baznīcu. Nevarēja iet uz baznīcu, pa to likt cietumā, ja tu sludināt. Nav tā, ka tagad var. Ja tad tur sludināt šitā uz ielas vecerīgā tevi likt cietumā, padomu laikos. Noziegums tas bija, noziegums. Ļeņins bija mūsu dievs, Ļeņins, visur pie sienas, dendārzā pie sienas stāvēja Ļeņina portreti, skolā, labais tēts Ļeņins, nebija Jēzus Kristus. Un tāpēc mūsu dzimtas bija sabojātas, lāsti, zem lāsti. Tāpēc kā aizliedz Dievu, aizliedz ticēt Dievam, tik iznīcināt ticība, un tā ir kārtis to mācīja. Pēc tam pār visu valsti nāk problēmas, un arī par to valsti nāk problēmas. Par tām valstīm, kas to arī dara, tagad nāk problēmas, mēs redzam. Par Krieviju tāpat tas viss nāk par viņu tām rīcībām.
visas sekas tam visam. Jo cilvēki nepareizi rīcības darīja tad. Visa tauta un sāk lielās problēmās sāk dzīvot pēc tam. Tāpēc, ka ne jau caur vienu kaut kādu cilvēku atnāca lāsts, bet caur visu tautu, saprot, visu tautu bija zem šiem lāstiem. Un paudz uz paudz. Un tad, kad mēs atnākam pie Dieva, mēs saņemam no Dieva svētības. Tagad mēs saņemam svētības, pareizi. Jo Bībelē rakstīts Filipiešiem 2:13 rakstīts, jo Dievs ir tas, kas jums dod gribu un veiksmi pēc savu labā prāta. Viņš tev dod savu gribu un veiksmi. Dievs tev dod pēc savu labā prāta. Kad tu darīsi to, kas Dievam patīk, viņš tev svētīs. Tāpēc vajag darīt Dieva lietas, piesaistīt svētības savā dzīvē. Tu esi varbūt pat pirmais, kas piesaist savu svētības savā dzimtas kokā. Mana mamma pamanīja lūdzu. Es domāju, ka mana mamma piesaistīja pirmā svētības. Ja viņa nebūtu lūgusi, tad nebūtu tā viss noticis. Es domāju, mana mamma bija pirmā. Iespējams, ka tu esi pat pirmais, kas piesaistīja svētības. Varbūt tu dzirdēji, un tevi ienāca Dievs svētais gars, tev pārliecināja, un tu sāki ticēt. Iespējams, var arī tā būt. Bet vairāk man liekas, ka kāds parasti lūdz par to cilvēku, lai viņš nāk pie Dieva. Bet kāds jau ir pirmais, vienalga, kāds ir pirmais? Kāds ir pirmais? Pēc tam ir tiek svētīt visu tavu dzimti pēc tam. Man jau visi tie bērni bija tādi mani jūgas pirms tam. Nu jā. Pirms es nenācu pie Dieva, kamēr es nācu pats pie Dieva, tad tik viņi izmainies ar tie bērni. Tie jau ir tādi paši. Tur taisīja visās muļķības, ko tik viņi tur nedarīja. Sātans jau negrib, lai mēs esam svētīti. Sātans grib, lai tu esi saistīts, lai tu dzīvo važās, lai tu dzīvo atkarībās, lai tu lieto alkoholu, tu narkotikas, pīpē. Lai tavā dzimtas kokā viss iet uz, lai tu šķiries, sievas tiek mainīts pa laikam, lai tā tur viss jūk ārā, brūk kopā, bērni paliek bez vecākiem, viens tur, otrs tur, tas ir visi viņa mērķis, sāta mērķis. Bet Dievs mums ir sagatavojis svētības. Šodien mēs runāsim par šiem svētībām, mēs laikam runā vēl tādā atkāpītē par to ļaunumu, jo mums jāzina arī, kad ir ļaunums, lai mēs zinātu arī par svētībām. Un tā, ja es stāstu vēl, pirms mēs sākam runāt par svētībām, nu tas jau šeit jau arī sāksies svētības, viens traģisks notikums, kas man radīja pārdomas. Es tenī brīdī nebija ticīgs. Un tas notika 1997. Gadā, 28. Jūnijā. Un Talsos notika traģēdija. Tas bija pirms 25 gadiem. Tās ugunsdzēsēju un policijas svētku laikā lūza auto pacēlēja strēle un apmēram tā no 5. Mājas augstumā līdz ar grozu zemē nokrita 30 cilvēki. Uzreiz viņi tur visi tik pacēlēja gaisā un tur pārsvarā visi bija bērni. Un visi viņi krita klējā uz asfaltu. Bija 9 miruši, uzreiz 9 bija miruši un 21 iet. Un pārsvarā visi bija bērni. Trīs brāļi palika dzīvi. Es viņus pazinu, tos brāļus, netālu no viņiem dzīvoju. Un viņi trīs palika dzīvi. Un es domāju, kāpēc viņi palika dzīvi? Nu tā, iedomājos, nu tā. Un kāpēc tieši viņi visi trīs palika dzīvi? Un viņi taču arī nokrita uz asfaltu no to augstumu. Nu, es domāju, ka tā ir sagadīšanās. Man likās tā domāt, ka tā ir sagadīšanās. Un tā es painteresējos. Un uzzināju, ka visu to trīs brāļu mammu, kas palika dzīvi, bija kristiete, skolotāja. Un diviem vispār nekā trauma pat nebija. Tad es sapratu, ka Dievs viņus sargāja. Tad domāju. Es domāju, ka tas tāpat vien nenotiek. Es domāju, ka trīs viņi palika dzīvi. Un tad es sapratu, ka pēc viņi palika visu dzīvi. Un viņiem pat diviem vispār nekas nebija. Vienkārši. Piecilās un aizgāju. Ja domāju, es tur beigtu, un piecilās, tas bija tāds. Es nevarēju to man to asvērst saskajācīt. Nevarēju tās atceros, jo es arī pēc tam aizgāju uz to notikumu. Es viņus pēc tam tos puikus satiku.
Viņam vispār tur nobrāca, pat nebija nekas. Pat... Vienam tur bija kaut kas iekšā, tur vēdrā bija sasšuļi, tur bija saplīdz, kaut kas tur plīdz, bet tur nekas tāds bija vesels pēc laiciņa. Ar tiem diviem vispār nekā nebija. Redziet, un mamma bija kristieti, kā Dievs sargā savus bērnus. Cik svarīgi nāk tie Dievi, viņš sargā pat tādās situācijās. Man taču tas kristieks ar zem mašīnu pagāja uz zem smagās mašīnas, vispār pārbaudz pār mašīnu. Viņa izmet uz trotuāru ārā, viņš piecēlās un aizgāja. Mani notriec mašīnu, rāviens gal nav nekas tāds. Dievs sargā savus, sargā tavu dzīvi. Mēs esam kā zem kupola, Dievs mums sargā. Un es šodien gribu pateikt, ka svētības ir jāpiesaista. Lai nāk svētības, mums ir jāpiesaista. Un ir veidi, kā piesaistīt svētības. Es to pārdomāju. Un sapratu, ka ir veidi, ir konkrēti soļi, kas piesaista svētības. Un pirmais noslēpums, tas pirmais solis, kā piesaistīt svētības tavā dzīvē, mums jābūt ir pateicīgiem Dievam par to, kas tev jau tagad ir. Mums jāiemācās būt par visu pateicīgu Dievam. Par visu, kas tev ir jāpasakās Dievam. Par to, ka tev ir jumts virs galvas, ka tev ir ko ēst. Tev katru dienu vajag pateikties Dievam, tas jau piesaistīs tās svētības. Arī tad, kad cilvēkam ir koķis uz ceļa, viņš brauc ar mašīnu, piemēram, un tur ir sastrēgums, un viņš grib dusmoties, un viņš nervozē, un viņš varbūt ir sašatis. Bet tev ir jāsaprot, ka tev ir mašīna. Paldies Dievs, ka tev ir mašīna. Citam mums nav mašīna. Ko tu uztraucies? Citam nemaz tāda nav. Tev, paldies Dievam, ka tev ir mašīna. Stāv korķi un slavē Dievu. Saka, paldies Dievs, ka man ir mašīna. Kad tu esi korķi ar savu mašīnu. Slavē Dievam. Man ir mašīna, citiem nav tā. Pateicis Dievam. Vai visu ir ieraudzīt svētības, arī tādīs gadījumos. Ej uz darbu ar kājām, piemēram. Ej uz darbu ar kājām, nu, citi brauc no mašīnu, tu ej ar kājām uz darbu. Tu esi sašatis. Pasakies Dievam, ka tev ir kājas, ka tu vari iet. Citam nav kājas, varbūt tas sēž linolīd ratiņā. Tas ir paldies Dievam, ka man ir kājas, ka es varu iet. Slavā Dievam, man ir kājas. Mašīna tad nav kājas. Nu jā, varbūt. Paldies Dievam, ka tev ir darbs, vēl pasaka, paldies Dievam, citam nav darbs. Halleluja. Ka tev ir spēks, ka tu vari iet uz darbu. Par visu pasakais Dievam. Nevajag uzreiz bubināt un teikt, oj, man iet ar kājām, nevajag forši, man ir kājām, man ir kājas, es varu iet. Man ir spēks, man ir darbs. Tāpēc par visu pateikties Dievam, tad tu piesaistīsi svētības, pēc tam jau Dievs tev dos arī, ko tev vajadzēs. Piemēram, kādam ir ģimene, viņš ir tur noguris sašukis, viņam bērni, viņš tur nomocījies, neizgulējies un tā tālāk. Bet pateicis Dievam, ka tev ir ģimene, ka tev ir bērni, citam tādi nav nemaz. Nu, pateicis, ka tev ir, ja, bet jābūt pateicīgi par to, kas tev ir. Kas tev ir, kādam tas nav. Lai piesaistītu svētības, pirmais noslēpums ir, esi pateicīgs. To, kas tev ir. Pasakies, ka tev šodien ir rokas, kājas, ka tu vari dzīvot, ka tev ir jumts uz galva, ka tev ir acis, ka tu vari redzēt, cits nevar redzēt, ka tu ir ausis, ka tu vari dzirdēt, ir cilvēki kurlmēni, kas nedzird un neredz. Tas ir, ka tev ir māja, kur dzīvo, no dzīvokas māja, kur dzīvot. Kādam tas nav, kāds uz ielas dzīvo. Mežā mēs redzējām bildi, ko Igors bija uzpilnījis. Mežā tu redzi to? Goļi, būs pilnēs, ka cilvēki mežā. Jā, jā, cilvēki dzīvā mežā. Viss mantojums mežā, tur čības, tur viss madracis. Cilvēks dzīvā mežā. Es domāju, mums jāpasakās Dievam, ka mums ir māja, citi dzīvo mežā. Jā, viņš mums nāk vidējā, kur vispār alās tad dzīvoja. Mežā ir. Es tā sapratu, ja tev kaut kas ir, un tu to nenovērti, Sātans var nozart un atņemt to, kas tev ir. Tāpēc pasakies viss. Jāpasakās viss Dievam par visu. Ja tu nenovērti, Sātans var nozart, atnāk un nozart. Tu nesvērti kaut ko vairāk. Nenovērti un nedos neko vairāk, jā.
Nu, bet tam rīnes, ka tev nekas vairāk nejāt un nepasakies par to, kas tev ir. Nenovērtē. Vajag novērtēt to. Un tad sātans nevarēs nozagīt un novērtēs to. Novērtēt un piesaist svētības. Cienī. Pasaka, ka tev tas šodien ir. Vērtē to, kas tev ir. Un pateicis Dievam par to. Un nevajag atļaut, lai sātans nāk un tev nozoga, ka tev kaut kas ir. Mums to ir devis Dievs, un mums būtu jābūt pateicīgi. Īstībā to mums viss ir devis Dievs, iesaproti. Gribas jau ir kaut ko vairāk pareizi. Un tas jau ir normāli. Nē, tas ir normāli. Nē. Tas ir pareizi. Tas ir labi, ka gribas kaut ko vairāk. Bet jāpasakās ar to, kas tev ir. Bet vairāk gribēt, tad tas nav slikti. Par to, kas ir, bet tīkties pēc kaut ko vairāk, tas nav slikti. Tas ir nākošais solis. Skaties uz to vairāk un pacenties iegūt kaut ko vairāk. Ja tu piesaistīt svētības, pateicis, kas tev ir, bet centies arī kaut ko iegūt vairāk. Jo nevar jau apstāties un teikt, man tas ir un es ar to samierinos. Labi arī censties kaut ko vairāk arī. Un trešais solis piesaistīt vajag ar vārdiem. Ļoti spēcīgi ir vārdi, ko tu izsaka. Tas piesaist tev svētības. Izlasīsim 1. Pēter 3, 8, 9. Beidzot, esiet visi vienprātīgi, līdzcietīgi, brālīgi, žēlsirdīgi, pazemīgi, neatmaksādami ļauna ar ļaunu, nec zaimes ar zemi. Turpretīgi, svētījiet, jo uz to jūs esat aicināti, lai jūs iemantotu svētību. Tev jāsvētī. Lai tu iemantotu svētību, tev jāsvētī arī citi. Svētī sevi, svētī citi. 1. Pētera 3, 8-9. Un 10. Rakstīts, 1. Pēter 3, 8, 9 un 10 ir rakstīts, ja kas mīl dzīvību un grib redzēt labas dienas, lai tas attur savu mēli no ļauna un savas lūpas, lai tās nerunā viltu. Ja kas mīl dzīvību un grib redzēt labas dienas, lai tas attur savu mēli no ļauna un savas lūpas, lai tās nerunā viltu. Trīs panti parāda, ka tu šodien nevari piesaistīt svētības savai dzīvē. Svētības savai dzīvē. Un vajag to izdarīt ar vārdiem. Ar vārdiem. Zini, ka vārdiem ir milzīgs spēks, ko tu izsaka vārdu. Tāpat tās 91. salmu var lasīt. 91. salmu var lasīt. Svētības salmas tas ir, kas izsaka svētības. Tātad 10. pantā konkrēti ir uzrakstīts, jo kas mīl dzīvību un grib redzēt labas dienas, lai attur savu mēli no ļauna un savas lūpas, lai tās nerunā viltu. Nerunā ļauna. Ja tu gribi svētības, tad nerunā ļauna. Tā Bībele saka, jo 9. pantā ir par tām svētībām uzrakstīts un tur ir teikts tālāk, lai attur savu mēli no ļauna. Jo Bībelē ir daudz rakstu vietu par vārdu spēku. Vārdiem ir ļoti liels spēks. Ziniet, ka vārdiem ir ļoti liels spēks. Ar vārdiem mēs varam nolādēt cilvēks un varam svētīt par cilvēku. Mēs varam ar vārdiem kaut ko izādīt, savā dzīvē sabojāt un ar vārdiem mēs varam izveidot, radīt. Visu pasauli radīt ar vārdu. Iesākumā bija vārds. Vārds bija pie Dieva, vārds bija Dievs. Caur viņu viss ir radīts un bez viņa nekas nav radīts, kas šeit ir. Tas bija iesākumā pie Dieva pareizi. Vārdam ir milzīgs spēks. Vārds ir tas, kas rada. Tu saki vārdu, tu domā par to un Dievs rada. Svētais gars rada. Tā jau arī pasauli tik radīt. Dievs teica vārdu. Vārds ir Jēzus. Nu, visstiprākais vārds ir Jēzus, protams, jo caur viņu visu pasauli radīt. Bet, nu, ja kurš vārds ir spēcīgs, ko tu izsaka? Bet, nu, protams, Jēzus vārds ir pats stiprākais, mēs zinām, pats spēcīgākais vārds ir Jēzus. Bet, ja kurā gadījumā vārdiem ir spēks? Tāpēc mums vajag piesaistīt svētības ar vārdiem, ar mūsu vārdiem, ko mēs izsakām. Tāpēc vajag runāt tā, man ir svētīga dzīve, piemēram. Man ir laimīga dzīve, man ir laimīga ģimene, man ir viss labi. Vajag runāt labus vārdus.
Man dzīve ir labāka, ar katru dienu paliek ar vienu labāk, bet arī reāli, lai tā ir. Viss būs labāk un labāk. Un ja būs arī problēmas, mēs tās atrisināsim. Jo mums ir Dievs, un mums ar Dievu viss izdosies. Ar to kumu mums viss izdosies. Ja ir Dievs ar mums, kas varbūt pret mums, saki. Saki, ko saka Bībele, lasi no Bībeles visu tos svētīgus vārdus, ko Bībele saka. 10 000 krīt man tur pa labo roku, bet man tas neskars un tā tālāk. Visi ienaidnieki tiks iznīcināti, visi tiks iznīcināti un dzīvos šīs svētībās. Un tu, ko tu šodien nesaproti, tu sāki saprast vēlāk. Un viss sanāks. Es visi iemācīšos un es varēšu visu. Ja tu runā tādiem vārdiem, tu piesaisi svētības, saproti? Pats piesaisi svētības, runā tie vārdiem un piesaisi svētības, jo vārdiem ir milzīgs spēks. Mēle ir maziņa, bet viņa ir kā, nu, kā kuģa stūra, kas virza visu mūsu dzīvi. Nu, tas viss, ko mēs lasījām, tas bija rakstīts arī Pētera vēstulē. Tātad tur bija rakstīts, ka mēs varam atvest tavu dzīvi pie svētībām un varam aizvest cilvēku, aizvest arī pie ļoti sliktas dzīves, pie lāstiem arī. Tāpēc ar vārdiem mēs piesaistam svētības un arī var piesaistīt arī ļaunas lietas. Mēs runājam slikti, mēs piesaistam ļaunas, tāpēc nekad nevajag runāt neko slikti par cilvēkiem, aprunāt nevajag. Jo patīk aprunāt, nevajag aprunāt, tas arī nu, nepiesaist svētības. Atmosfēra mājās pavisam cita, ja tu runā labas lietas. Atmosfēra pat ir labāka mājās, ka mēs runājam labas lietas, nekā mēs tur slikti runājam. No tā, kad sāk runāt slikti sajūtas rodas, pašam rodas slikti nu, tādu sajūtu iekšā. Tu tā runā slikti, pēc tam tu domā, kāpēc man tik slikti sajūtas kaut kāds. No. Tāpēc tā, nu, tās, tie vārdi rada atmosfēru, un, lai tās svētības atnāk tavā dzīvē. Un tāpēc vajag arī svētīt citus, runāt svētīt citus, svētīt, svētīt. Ja viņš arī kaut ko slikti izdara, tā reakcija ir kāda? Svētī viņu. Viņš tev dara slikti, tad tu viņu svētī. Viņš tev dara slikti, tad tu viņu svētī. Runā slikti, bet mēs atbildam ar svētības vārdiem. Tas nav viegli reizēm. 1. Pētera 3, 8, 9, tad rakstīts, neatmaksādami ļauni ar ļaunu, nec zaimus ar zaimiem turpetīmi. Svētījiet, jo uz to jūs esat aicināti, lai jūs iemantotu svētību. Svētījiet, uz to jūs esat aicināti, lai iemantotu svētību. Mums ir jāsvētī cilvēki. Jāsvētī. Arī, ja cilvēks tev kaut ko tur slikti saka vai kaut kur iet garām, tā kā mēs evangelizējam kaut vai sakam, mēs viņam svētījam, svētījam. Nevajag atbildēt ar sliktu. Un nekad nevajag atbildēt ar ļaunu. Svētījam. Kad tev rāja, tad nerāja atpakaļ, bet svētī. Ņem un svētī. Ja tev apaino un dara pāri, tad ir pašā sekundē vajag piesaistīt sev svētības. Svētī. Apaino un svētī. Apaino un svētī. Kāpēc es to saku? Tāpēc, ka tam ir vajadzīgi piepūri. Lai tu svētīt, vajag piepūri. Runāt līdz un ļauni pateikt, nevajag nekādu piepūli, bet svētībām vajag piepūli. Piesaistīt lāsus nevajag piepūli. Vat, lai piesaistīt svētību vajag piepūli. Un saņemt piepūli. Tu izies uz ielu un lādēs cilvēks, tu piesaistīs lāsus sev, saproti? Ja tu izdarīsi kaut ko ļaunu, tu piesaistīs lāstu. Bet, lai piesaistītu svētību, es teicu, vajag piepūli. Arī ja tev ir sāpīgi, ja tāds kāds tev izdarīs ļaunu, pieņem lēmumu un runā pareizes vārdus. Neatmaksā ļauna ļaunu Bībelē. Tāpēc par to piedošanu arī mēs vēlāk sapratīsim, ka vajag arī piedot. Svētīt, piedot, neatbildot ļaunu ar ļaunu. Vajag vienkārši pateikt, es tevi svētīju. Tu man saki slikti, es tevi svētīju. Tas nav tik vienkārši reizē, gribas jau uzšaut, ar zini, iekšāts, kāds tev tur
rītīgi nu, uzbrauc, zini kā, uz ielas vai kur tā. Nu, kāds tev pagrūž vai kaut kur, nu, gadās, gribās jau atbildēt. Nu, tā ir. Nu, citreiz ir tā, gandrīz gribās, bet, nu, nevar, jāsaņemās. Jānoturās, nu, jāsvētī viņš. Tātad mēs, ceturtais, piesaistām svētību ar savu rīcību. Ar savu rīcību. Pirmais bija, tātad atkārtos, un pirmais solis ir pateikties par to, kas jau tev ir, lai tu piesaistītu svētības. Otrais ir skaties uz ko vairāk un pacenties iegūt ko vairāk, ka tev ir, tas ir labi, bet pacenties iegūt kaut ko vairāk, lai tu piesaistītu svētības. Un piesaistīt svētības vajag ar vārdiem. Trešais solis un ceturtais solis, piesaistīt svētības vajag ar savu rīcību. Un to tas ir rakstīts Bībelē. 1. Pētera 3, 8, 9, vēlreiz lasam. Tāda rīcība, klausieties kā rīcība. Bet beidzot, visi esiet vienprātīgi, līdzsietīgi, brālīgi, žēlsirdīgi, pazemīgi, neatmaksādami ļaunu ar ļaunu. Rīcība, tas nozīmē, ka mums vajag pareizi rīcība. Žēlsirdīgi, pazemīgi, brālīgi, līdzsietīgi viņam jābūt. Un neatmaksāt ļaunu ar ļaunu. Net zaimus ar zaimi, turpretī svētījiet, jo uz to jūs esat aicināti, lai jūs iemantotu svētības. Lai mēs iemantotu svētības, vajag svētīt. Mums jāatcerās uz visiem laikiem. Svētīt vajag cilvēks. Nevis lādēt, kā viņi mums varbūt tās pat lāda. Viņi mums lāda, mēs viņus svētījam. Un tu redzēs, viņi apklusīs. Un viņi arī izmainīsies beigās. Tāpēc rīcība ir tā, kas tev var atnest lielas svētības. Kā es jau stāstīju to piemēru, ka pirms 300 gadiem pareiza rīcība, tai ģimenē atnest svētības. Un līdz šai dienai visas tās dzimtas, dzimta tā visa ir svētīta. Viņiem visa dzīve ir svētīta. Kad tu piesaist svētības, tev viss ir svētības. Es visu tavu ģimenu, uz tām dzimtas kokiem, visiem tēmiem radiem pēc tam svētības. Un tas ir tāpēc, ka tu izdarīji pareizi rīcību. Tāpēc ar Dievs dod brīvu rīcību cilvēkam. Brīvu izvēli. Tāpēc mums jāpadomā vienmēr par savu rīcību. Ko šodien mēs varam ar savu rīcību izdarīt labi, lai piesaistītu svētības? Kādam varam palīdzēt? Kādam varam būt par cilvēku, kas mīl savu draudzi, kas palīdz cilvēkiem? Kas palīdz tantiņai, piemēram, sanest malku. Negribu vēl Lilīts, jo bija tantiņai sanest malku. Viņa priecīga. Kaut man bija divkalpojums, bija atceļās agri, jābrauc uz to Rīgas otru galvu. Jāsanest malku, jāviet uz veikalu vēl bija. Bet es domāju, man šodien tā tēma vēl pie tam, es domāju, man jāpiesaist svētības. Jāizdara šodien to. Varēja jau rītdien izdarīt, bet nu, jāizdara labi šodien. Jo tā antiņa priecīgi pēc tam palika. Tā mēs varam katru dienu kaut ko labi darīt, varēs cilvēkiem. Un piektais, lai mēs piesaistītu svētības, piedot, piedot, lai svētības atnāk tavā dzīvē, piedot. Lai piedot vajag ļoti mācīt arī piedot. Un sestais, es tur daudz nestāstīju, drīz beigsim, attiecības. Attiecības, veidot attiecības ar cilvēkiem un ar Dievu, un tas arī nesīs svētības tavā dzīvē. Tev jāveido attiecības ar Dievu, personīgas attiecības ar Dievu, tas nesīs svētības, un ar cilvēkiem. Mīli cilvēks un mīli Dievu. Divu bauši, kas tev jāpildi šodien. Mīli Dievu, mīli savu tuvāko kā sev pašu. Un tas tev piesaistīs svētības. Tie tie bauši, kas šodien ir, mums ievēro, ko Jēzus mums ir teicis, kas mums ievēro, un tie mums piesaistīs svētības. Es noskatīšu 91. Salmu, un šis salms arī piesaistīs svētības. Es dzīvoju augstākā patvērumā, un mītu visvaranā ēnā. Es saku uz to kungu, mans patvērums, mana pils, mans dievs, uz ko es paļaujos. Viņš mani glāb kā putnu no ķērā cilpas un pasargā no iznīcinātāja mēra. Viņš sēdz man ar saviem spārniem. Zem viņa spārniem esmu paglābts.
Viņa patiesība ir mans vairogs un manas bruņas. Es nebīstos nakts briesmu, nec bultu, kas dienas skraida zmēra, kas tumsā lien, nec sērkas pusdienā nomaitā. Jebši tūkstoši man krīt blakus, un 10 000 man pa labo roku, taču mani tas neskara. Ar savām acīm es skatu un redzu, kā bezdieviem tiek atmaksāts. Tas kāds ir mans patvērums. Esmu izraucis visaugstākos sev par aizsargu. Nekāds ļaunums man nenotiek, nec kādu nedienu tojas manai teltī, jo viņš sūta man savus eņģeļus pasargāt visos manos ceļos. Viņš man uz rokām nes, lai mana kāja nepiedrus pie akmens. Pār lauvām un nodzemes var staigāt, es saminu jaunos lauvas un čūsas. Tādēļ, ka es esmu viņam stipri pieķieries, viņš man izglāba, viņš man paaugstina, jo es pazīstu viņu vārdu, kad es viņu piesaucu, viņš man paklausa, viņš man ir klāt bēdās, viņš man izrauj no tām un ceļ godā. Viņš man dod ilgu mūžu un parāda man savu pestīšanu. Amen. Slādījām par šo salmu. Tas ir svētības salms. Tas bija tas, ko es šodien gribēju pateikt. Kaut kas noderēja? Kaut kas noderēja. Kaut pēc šī tik daudz. Piesaistīsim svētības. Mēs būsim svētīti. Ne tikai mēs, bet visi mūsu dzimts koks. Tiekamies atkal nākošu svētdienu. Un piesaistīsim svētības savu dzīvi.